Re, viss ēters ir te! Bet šajā brīdī mēs iziesim ārā nedaudz no nopietnās tematikas, nu tā, atšķēdot šo ziņu plūsmu un padomājot arī par nu, to, kas pirmdien būs redzams daudz vietas. Kāpņu telpās, ielās, māju logos, es domāju, nu, tie būs gan drusku jau pagrebti ķirbi, bet ķirbi savā būtībā ir skaists. Kamēr nav grebts arī, jo īpaši, es gribētu teikt. Un par dažādiem dabas brīnumiem un dāvanām no šīs cunftes. Ja, Ilze ir gatava pastāstīt šobrīd. Viņa ir dabas muzejā. Labrīt, Ilze! Labrīt! Labrīt, jā, visdažādāko krāsu, formu, izmēru, ķirbji, lielogas ir apskatāmi šobrīd Latvijas Nacionālajā dabas muzejā. Un vairāk par šo izstādi, kas pat labam norisinās Latvijas Nacionālajā dabas muzejā, vairāk varēs pastāstīt Elga Bražūna dārzniecības neslinko pārstāve. Es jau pirms brītiņa pieminēju laikaziņās, ka nu, kādi laikapstākļi šobrīd ir, bet es gribēju jautāt, kādi laikapstākļi tad ķirbjiem patīk? Ķirbjiem, protams, patīk siltums. Ķirbjiem tā kā runčiem patīk silts vasaras un saulīt. Tad viņi izaug brašāki, garšīgāki un krāsas arī kļūst košākas. Nu, šogad vasara bija visai karsta, bet rudens gan diezgan strauji atnāca. Šādi laikapstākļi tad bija labvēlīgi vai tomēr nevisai? Bija labi. Jā, jo tā kā šobrīd 10-12 grādi āras temperatūra ķirbjiem ir apmierina. Šīs temperatūrās, nu kā viņas tādas zemākas, viņi turpina briest un viņos veidojas vairāk cukuru, jo vēsāks laiks, tad augļos veidojas cukuri, viņi kļūst saldāki. Jā, šeit dabas muzejā es jau pieminēju, ka aplūkojamas dažādas krāsas, formas. Te arī nosaukumi ir tik interesanti, ka lasot, nevar saprast, vai smieties, vai kā, nu spageti ķirbis, šokolādes ķirbis, varavīksnes. Kāpēc ķirbi ir svarīgi iekļaut savā ēdienkartē? Vai tur varētu runāt veselu lekciju par šo tēmu? Nu, pirmais, ka ķirbu pagatavošanā ir ļoti daudz variācijas. Viņš var būt kā pirmais ēdiens zupa, viņš var būt kā otrais ēdiens cepts, grilēts, sautējumos, viņš var būt kā saldais ēdiens keksos, pudiņos. Nu, brīnišķīgi vienkārši, ko tik no ķirbi var pagatavot. Viņu var marinēt, viņu var ieskābēt, viņu var, nu, es varētu un daudz ko nosaukt un veselu pāri grāmatu par to atvērt pat ķirba dažādākām receptēm. Šogad pirms pāris dienām tika nosvērts un konstatēts šī gada smagākais ķirbis 351 kg no talsu puses. Nu, kā tad ir? Kas jāņem vērā audzētājiem? Varbūt, nu, kas ne tik lielus grib, bet nu, tomēr nu, savā dārziņā ķirbi izaudzēt. Kas ir tas svarīgākais, kas jāņem vērā? Svarīgākais ir pareizā laikā iesēt un pēc tam iestādīt. Neaizmirst. Un ķirbi, nu tā, jā, ir jau interesanti šie lielie eksemplāri, bet nodarbojoties jau daudz gadus ar ķirbi audzēšanu, ar ķirbi sēklu izplatīšanu un stādu pārdošanu, mēs saprotam, ka šie lielie giganti interesē tikai bērniem, kuri grib sasniegt rekordus, bet pieaugušie, kas saprot, ka ķirbis būs arī jāizlieto, viņu šiem gigantiem galīgi atsakās audzēt. Vairāk grib tādus ķirbis, kas ir nelieli, pirmais, ko var mājās pats aiznest, nevajag palīgs spēkus, un ko ir arī vieglāk izmantot. Un, nu, tās prasības pie ķirbi kā lietot, nu, tur ir dažādas. Cits grib sulai, marinēšanai, cits gribēs cept, grillēt un tā. Un tad tur mēs arī iesakām šķirnes visdažādākās. Konsultācijas arī varēs saņemt izstādes laikā. Nu, katrā gadījumā biežāk ir dzirdēts ķirbis, cukīni, kabacis, patisoni, kas arī ir ķirbi augi. Bet te izstādē ir aplūkojami arī ogu ķirbītis melotrija. Ogu gurķītis. Ogu gurķītis. Jā, nu tas arī no ķirbja auga grupas, vīteņa augs, un garšo, viņš saucās gurķītis, bet īsti pēc tradicionālā gurķa negaršo. Viņš garšo tā kā jau viendienu ieskābāts gurķītis, tā kā divi vienā gurķis ar skābumiņu. Ļoti labas uz kodas, un var likt burciņās, var likt dažādos variantos, un tā. Un tad vēl no tādiem eksotiskiem augiem mums ir šis te
kraupainais momordiks, kas arī ir ķirbjaugs. Nu, momordiks Latvijā vairāk, viņš ir nu, tā kā dekoratīvs, jo ar lietošanu nu, mēs tā īsti neprotam. Tās ir dienvidnieku garšas un pagatavot viņu nu, vairāk kā dekoratīvs, es teiktu. Bet nu, viņš ir interesants arī. Paldies par šī rīta sarunu. Tātad muzejā šajās dienās aplūkojumi ne tikai skaisti krāsaini ķirbi, bet rīt vēl ir gaidāms kāds interesants pasākums, kurā varēs iesaistīties visa ģimene. Un par to vairāk varēs pastāstīt Polīna. Labrīt! Labrīt! Jā, tātad Dabas muzejā rīt, sestdien 29. Oktobrī no 11. Līdz 4. pēcpusdienā notiks pasākums ģimenēm ar bērniem, sikspārņi un citi nakts redījumi. Un pasākuma laikā tātad mūsu muzeja pedagogi stāstīs vairāk par Latvijā un pasaulē sastopamiem dzīvniekiem, putniem, zvēriem, kukaņiem, kas ir aktīvi tieši krēslā un nakts stundā. Un dažus no tiem varēs aplūkot arī klātienē tuvāk. Tā kā visi aicināti, paši sakam, ka šis pasākums ir piemērots ģimenēm ar bērniem no 5 līdz 12 gadu vecumam. Gan laba atpūta kopā ar ģimeni, gan, protams, prieks acī un varbūt arī kaut ko jaunu uzzināsiet, kā pamielot ne tikai savas acis, bet arī garšas.